Čau, mani sauc Toms, un es Jelgavas tehnikumā mācos jau otro gadu par mēbeļu galdnieku. Šo mācību iestādes izvēlējos diviem iemeslu pēc. Pirmkārt, man bija vēlme uzsākt uzņēmējdarbību šajā jomā, un otrkārt, ēnojot kādu uzņēmēju, viņš ļoti reklamē šo iestādi kā labāko Baltijā, lai apgūtu šo profesiju. Pēc skolas beigšanas man būs plašs spektrs zināšanas, gan teorētiskas, gan praktiskas, man būs izpratne par to, kas ir koks, koku materiāla veidi, kāda ir koku. Kādas ir koku vainas un problēmas un kādās attiecīgi risināt. Man būs arī izpratne par to, kā darboties komandā, kā efektīvi izpildīt visus procesus, kas ir jāizpilda. Un visgalvenokārt, kā īstenot klienta vēlmes, lai viņš attiecīgi būtu apmierināts. Valsts standarts pieprasa pēc skolas beigšanas, ka es spēju izprast klienta vēlmes, tā spēju vizualizēt, praktiski īstenot, vienlaicīgi uzturot augstu kvalitāti, kā arī ievērojot drošības pasākumus. Pēc skolas beigšanas man ir vairākas opcijas, ko darīt. Pirmkārt, es varu turpināt mācības šajā jomā, uzsākt uzņēmējdarbību vai vienkārši ražot mēbeles kādā uzņēmumā.